Re, viss ēters ir te! Šonedēļ Rīgas Pārdaugavas tiesā tika nolasītas apsūdzības 8 cilvēkiem tā dēvētajā būvnieku lietā. 6 no viņiem vainu neatzina, 2 to atzina daļēji. Organizētu grupu apsūdz par fiktīvu darījumu veikšanu ar mērķi samazināt valstī nomaksājumu nodokļu apjomu, kā arī naudas atmazgāšanu. Daļa darījumu saistīta ar darbiem Rīgas pašvaldības būvobjektos. Savukārt, atsevišķi izdalītā lietā šonedēļ prokuratūrā celta apsūdzība Antai Dišereitei, kuras vārds vairāk kārt locīts saistībā ar izmeklēšanu pret būvniekiem, turpina Inga Šņora. Pēc kultūras pils ziemeļblāzma rekonstrukcijas pagājuši 7 gadi. Pie ēkas ieejas no fasādes krīt nost apmetums. Bet par pils būvniecības laikā notikušajiem darījumiem tiesa būtībā ir tikko aizsākusies. Henrijs Girskis vadīja nu jau likvidēto firmu Būves Tils, kas ir šīs izmeklēšanas centrā. Savukārt Dmitrijs Grigorjevs bija viņa vietnieks, attīstības projektu vadītājs. Komentāru, protams, nebūs. Kādēļ? Vienkārši nebūs. Man jums kaut kas jāpaskaidro. Nu, es gribēju saprast, jo jūs tomēr bijāt piesaistīti pie publiskās naudas tērēšanas, un tas ir pietiekami svarīgi. Paldies. Un jūs, Grigorjev kungs? Spasību, ka komentāri nebūs saņemt. Būves Tils darbojās kā starpniecības uzņēmums celtniecības darbu veikšanā un nodrošināja darbu izpildi pasūtītājiem. Būves Tils strādāja piemēram ar Moduls Rīga, Arčers, Konto Būve, Sija Sēme. Arī nu jau bēdīgi slavenās Rīgas satiksmes projektu īstenošanai tika piesaistīta firma Būves Tils. Būves Tils bija joprojām kā starpnieku uzņēmums, ģenerāla uzņēmums, acīm redzot, bija tas Moduls Rīga, cik es atceros. Un Būves Tils bija starpnieku uzņēmums, kas jau tālāk nodrošināja to darbu izpildi, pats meklēja uzņēmumus, kas tos darbus varētu veikt. Un faktiski izmeklēšanā ir noskaidrot daļu uzņēmumu, kas tos darbus reāli veica, līdz ar to Būves Tils nebija pamats savās priekšnodokļu deklarācijās norādīt fiktīvus uzņēmumus. Izmeklēšanas materiālos figurē līgumi par faktiski nenotikušiem darījumiem tādos miljonu vērtos objektos, kā Rīgas satiksmes tramvaju līnijas rekonstrukcija Juglā, kur kā būvdarbu veicēja norādīti Binders, Merks, Latvijas Energo celtnieks un citi, Ziemeļblāzmā, kur ģenerāla uzņēmējs bija Arčers, arī skolu virtuves bloku renovācijai, kur ģenerāla uzņēmējs bija Moduls Rīga. Būves Tils līdz savai likvidēšanai atradās vienā adresē ar Moduls Rīga. 2014. Gadā, kad ierosināja šobrīd tiesā esošo lietu, izmeklēšanas darbības veica arī pret šo uzņēmumu un aizturēja tā valdes locekli Māri Mārtinsonu. Viņa starp apsūdzētajiem nav, bet atsevišķā procesā, kas vēl atrodas prokuratūrā, par izvairīšanos no nodokļu nomaksas pie atbildības sauc Moduls Rīga jeb Moduls Inženīrin kā juridisku personu. Esmu nekad noliedzis, ka Būves Tils ir zinām kompānija. Vienam no maniem paziņām vienkārši viņš vēsturiski arī bija atnācis un prasīja, vai mēs esam gatavi viņu sadarboties. Mēs jau to neesam nolieguši. Jā. Būves Tils vienkārši ir viens no, teiksim, es nekad mūžā neesmu noliedzis pa Henriju, kad es viņu nepazīstu vai kaut kas tāds. Bet nu kā jūs stādieties priekšā, vienkārši es viņam prasīšu, vai tu esi iesaistīts schēmās, vai tu neesi iesaistīts schēmās. Girskis attiecības ar Mārtinsonu nekomentē. Spriežot pēc apsūdzības, schēmas galvenie organizētāji bijuši Girskis un Grigorjevs. Viņa ziņā bija organizētās grupas izveide un vadība dokumentu sarūpēšana par faktiski nenotikušiem darījumiem. Girskis tos parakstīs. Lielākā daļa pārējo apsūdzēto bija iesaistīti fiktīvo firmu darbības uzturēšanā, tostarp amatpersonu meklēšanā. Schēmā darbojās vairāk nekā 30 uzņēmumu dažādās pakāpēs, lai apgrūtinātu darījumu izsekošanu. Lielākā daļa naudas līdzekļu aizgāja uz Ķīnas Hongkongā reģistrētiem uzņēmumiem, bet daļa naudas līdzekļu gāja arī uz citiem ārvalstu uzņēmumiem. Tā skaitā daļa naudas līdzekļu tika izņemta arī skaidrā naudā, ko izņēma organizētās grupas dalībnieki atsevišķos gadījumos. Bija vairāk gadījumu, kur fiktīvi uzņēmuma amatpersonas izņemta uz organizētās grupas dalībnieku norādījumiem un atdot šo naudu organizētās grupas dalībniekiem. Kur palikusi skaidrā naudā izņemtā summa, apsūdzēto liecības apraujas ar apgalvojumu par atdošanu līdzapsūdzētajam.
Valstī aprēķinātie zaudējumi ir 826 337 eiro, bet iespējams daudz nozīmīgākas ir divas izdalītās krimināllietas, kur aizdomās par izvairīšanos no nodokļu nomaksas 1,5 miljona eiro apmērā, tur 5 būvfirmas. Pret 4 no tām lieta nav pat nonākusi līdz prokuratūrai. Valsts ieņēmuma dienestam bija aizdomas, ka uzraugošā prokurore nevis palīdz, bet kavē šo procesu. Jaunais ģenerāla prokurors uzraugošo prokurori nomainīs. Jā, es konstatēju, ka mana izpratne prokurori nedaudz, kas saka, bija pat daudz gribējusi vai pat daudz plaši redzēja šo lietu. Tas ir nepareizi pieeja, mēs nevaram izmeklēt visu cilvēka dzīvi, ja mēs esam konstatējuši konkrētu darbību, izmeklējam šo darbību un virzam lietu tālāk. Visu pārēju varam izmeklēt pēc tam, ja mums noilgums to atļauj. Nodokļu un muitas policijas vadītājs tagad cer, ka lieta drīz izkustēsies un nebūs jābažījies par noilgumu iestāšanos. Mēs esam iesnieguši arī kopā ar šo lietu konkrēti izmeklēšanas plānu, kā mēs redzam, kas būtu jādara, lai pēc iespējas ātrāk šo lietu virzītu kriminālu vajāšanai. Un šīs te iesaistītās personas, kā arī uzņēmumus, kuri ir reāli strādājoši, mēs varētu saukt pie likumā paredzētās atbildības. Šomēnes nodokļu policija uz prokuratūru aizsūtījusi vēl vienu no tā dēvētās būvnieku lietas izdalītu procesu, kurā par izvairīšanos no nodokļu nomaksas lūdz apsūdzēt Antu Dišereiti. Viņas vadītas firmas darījumu ķēdēs figurē fiktīvi uzņēmumi, kuri parādās arī būves stils lietā. Izmeklēšanas sākuma posmā bija aizdomas par iespējamu informācijas noplūdi, kas izjaukusi izmeklētāju plānus, un viena no versijām bija saistīta ar faktu, ka Dišereite tolaik dzīvoja kopā ar nu jau bijušo knabu operatīvo darbinieku Jāni Miķelsonu. Izmeklēšanā pret Dišereiti jau iepriekš pieņemts lēmums, ar kuru 30 000 eiro atzīti par noziedzīgi iegūtiem līdzekļiem un ieskaitīti budžetā. Dišereitei apsūdzība celta šonedēļ, un kamēr tā nav uzrādīta apsūdzētajai, tās būtība prokuratūra nekomentē.